Varbūt es īsumā tad arī pastāstīšu, pie kādu variantu mēs pašlaik strādājam ar kuru. Un arī par kādu variantu mēs esam pieprasījuši arī informāciju no Nacionālā veselības dienesta, kādas izmaksas tas radītu. Tātad vispārējā gadījumā slimojošajiem bērniem tāpat tās paliek līdz 14 gadu vecumam. Un tātad slimības pabalsts tiek izmaksāts līdz 14. darba nespējas dienai, ja kopts mājās, un līdz 21. dienai, ja kopts stacionārā. Tad iespējama norma ir par tiem bērniem, kuriem ir iegūta trauma saistībā ar kaulu lūzumu, ka par šiem bērniem slimības pabalstu varētu pagarināt līdz 30. dienai. Šī norma ir tapusi konsultējoties tieši ar ģimenes ārstu asociācijas pārstāvjiem, kad tieši šī trauma ir tā, kurai būtu nepieciešams šī aprūpe ilgāku laiku. Attiecībā uz smagajām diagnozēm, šo diagnožu sarakstu mēs saņēmām no Bērnu klīniskās universitātes slimnīcas, jo paši mēs esam tādi speciālisti. Un attiecībā uz šīm diagnozēm būs nepieciešams klīniskās universitātes slimnīcas ārstu koncilijas, kurš būs noteicis šiem bērniem, kad ir nepieciešama nepārtraukta aprūpe. Un arī noteicis noteiktu laiku, tad šis slimības pabalsts tiks izmaksāts uz šo noteikto laiku, bet vienā reizē ne ilgāk par 3 mēnešiem. Jeb ne ilgāk par 26 nedēļām kopumā, ja slimība būs, ja šī darba nespēja būs nepārtraukta. Un ne ilgāk par 3 gadiem. Attiecībā uz tiem, kuriem ir piešķirts par bērnu invalīdu kopšanas pabalsts, šis slimības pabalsta ilgums būs pagarināts līdz 26 nedēļām, ja slimība ir nepārtraukta, vai līdz 3 gadiem, ja slimība ir, ja ir darba nespējas pārtraukumi. Uz 52 nedēļām 3 gadu periodā tā laikam? Nē, vairs šās ierobežojums nav.